Šovakar raidījumā policija noskaidro iespējamo vainīgo Lielgabala demontāžā. Jēkabpilī 8. martā sievietes priecēs poguļi ar komplimentiem. Veicot izmeklēšanu krimināla procesā par Lielgabala demontāžu Jēkabpilī, policija noskaidrojusi iespējamo vainīgo personu. Policijā neatklāja sīkāku informāciju par aizdomās turamo, vien norāda, ka šī persona atzīst veiktās darbības patvaļīgā Lielgabala demontāžā. Tāpat arī likumsargi ir identificējuši traktortehniku, ar kuru tika veikta demontāža un ir apzināta iespējamā Lielgabala atrašanās vieta Daugavā. Šobrīd krimināla process ir pārkvalificēts pēc krimināla likuma 229. Panta pirmās daļas par valsts aizsardzībā esošu kultūras pieminekļa pārvietošanu. Un par šādu noziedzīgu nodarījumu likumā ir paredzēta brīvības atņemšana uz laiku līdz 2 gadiem, vai arī īslaicīga brīvības atņemšana, vai piespiedu darbs, vai arī naudas sots. Valsts policijā norāda, ka precīza Lielgabala atrašanās vieta Daugavā nav fiksēta, jo šobrīd to izdarīt traucē laika apstākļi. Jēkabpils pilsētas pašvaldībā uzsver, ka vietvarai nav tiesību izlemt, ko darīt ar Lielgabalu tālāk, jo visu, kas notiek ar šo piemiņas zīmi, regulē starpvalstu nolīgumu starp Latviju un Krieviju. Ņemot vērā, ka šo nolīgumu ir slēgusi ārlietu ministrija, es domāju, ka ārlietu ministrija būtu jāuzņemā šī vadošā loma šī jautājuma risināšanā un skaidri būtu jāpaziņo, kā tad mēs to visu kopīgiem spēkiem atrisināsim. Uzvelt šīs jautājumas tikai uz pašvaldību un šiek, tas ir absolūti neatbilst šim te normatīvu aktu regulējumu. Policijā uzsver, ka izmeklēšana vēl turpinās, vēl tiek skaidroti notikušā apstākļi, tādēļ plašāku informāciju likumsargi šobrīd nevar sniegt. Atgādinām, ka Lielgabals, kas bija izvietots uz sarkanās armijas karavīriem veltītā pieminekļa Jēkabpilī Rīgas ielā, pazuda naktī uz 24. februāri. Spogulīt, spogulīt, saki man tā! Jēkabpilī 8. martā spoguļi tiešām runā. Pilsētvidē uzstādīti 10 spoguļi ar uzrakstītiem komplimentiem daļā dzimumu pārstāvēm. Spoguļi izvietoti 7 dažādās pilsētas vietās, pārsvarā centrālajos laukumos un parkos. Lai iepriecinātu sievietes 8. martā, katrs spogulis ir izdekorēts un papildināts ar kādu pozitīvu uzrakstu, bet vairākās vietās visas dienas garumā tika atskaņota arī īpaši sieviešu dienai sagatavota muzikālā programma. Ļoti forši, skaisti, man patīk. Interesanti. Es jau skatījos, domāju, kas tas varētu būt. Jā, redz kā. Interesanti. Pirmo reizi tagad eju garām. Ļoti skaisti. Es domāju, Jēkabpilī vienmēr viss, kas ir šeit parādījies jauns, tas ir patīkami cilvēkiem, apkārtējiem. Un sieviešu dienā ir sevišķi jauki. Paldies! Ideja par akciju sievietes spogulī tapa Jēkabpils kultūras pārvaldei. Domājot par to, kā radīt svētku sajūtu šajos COVID-19 apstākļos, kultūras pasākumu organizatoriem ienāca prātā doma par spoguļiem. Ideja par spoguļu akciju radās apvienojot dažādas idejas, jo mēs šajā COVID laikā, kad nevaram tikties klātienē, gribējām radīt prieku un iepriecināt mūsu brīnišķīgās dāmas. Spoguļus izvietojām vakar, 7. martā. Laikapstākļi nebija labvēlīgi, sniegs un ļoti stiprs vējš, bet mūsu tehniskie darbinieki ļoti, ļoti citīgi piepūlējās. Organizatori izsaka pateicību ikvienam, kurš atsaucās kultūras pārvaldes aicinājumam ziedot spoguļus, jo akcijā izmantoti iedzīvotāju dāvināties spoguļi. Sākotnēji bija paredzēts īpašo sveicienu sievietēm nodrošināt tikai 8. martā, bet ņemot vērā iedzīvotāju pozitīvās atsauksmes, nolemts, ka izrotāties spoguļi pilsētvidē atradīsies visu šo nedēļu, ja vien tam nekaitēs laika apstākļi. Saraksts ar vietām, kur doties, lai varētu ielūkoties īpašajos spoguļos, atrodams portālā jēkabpilslaiks.lv.
Slimību profilakses un kontrolas centra dati par situāciju uz 7. marta rītu liecina, ka Jēkabpilī pēdējo divu nedēļu laikā fiksēti 49 jauni COVID-19 saslimšanas gadījumi. Krustpils novadā tie ir 18, Aknīstes novadā 10, Līvānu novadā 112, Jēkabpils novadā 9, Salas novadā 6, bet Viesītes novadā no 1 līdz 5 saslimšanas gadījumiem. Valsts policijas Zemgales reģiona pārvaldes aizkrauklis iecirknis meklē attēlos redzamo personu. Ja kādam ir informācija, kas sekmētu šī cilvēka personības un atrašanās vietas noskaidrošanu, lūgums zvanīt uz tāruņa numuru 110 vai 26 896 168. Pļaviņu novada Klintainis pagastā kāds vīrietis piedāvājis policijas darbiniekam 20 eiro, lai netiktu uzsākts administratīvā pārkāpuma process par atļautā braukšanas ātruma pārsniegšanu. Tagad policijā uzsākts krimināl process par kukuļa piedāvāšanu policijas darbiniekam. Par šādu pārkāpumu var sodīt ar brīvības atņemšanu līdz 5 gadiem vai ar īslaicīgu brīvības atņemšanu vai piespiedu darbu vai ar naudas sodu. Daugavā situācija joprojām ir mierīga, informē Krustpils novada vides un civilās aizsardzības dienesta vadītājs Ilmārs Lūksts. Ledus pie pļaviņām vēl joprojām nav izgājis, bet ūdens līmenis HES darbības ietekmē svārstās 1,5 metra intervālā. Savukārt pie Jēkabpils Daugava ir brīva no ledus, vienīgi pie krastiem vērojamas paliku piesalas. Ūdens līmenis pie Jēkabpils ir pat nedaudz zemāks nekā pirms mēneša. Prognozējams, ka tikmēr, kamēr ārā būs negatīva gaisa temperatūra, straujas situācijas izmaiņas nav gaidāmas, uzsver Ilmārs Lūksts. Līvānu novada iedzīvotājiem pieejams 80 eiro pabalsts krīzes situācijā saistībā ar COVID-19 izplatību. Laikā, kamēr valstī ir izsludināta ārkārtējā situācija un vienu mēnesi pēc ārkārtējās situācijas beigām pašvaldība piešķir ģimenei vai personai, kura ārkārtējās situācijas dēļ nespēja nodrošināt savas pamatvajadzības, 80 eiro pabalstu. To piešķir, ja personai vai ģimenei saistībā ar ārkārtējo situāciju nav ienākumu, tāpat uz atbalstu var pretendēt, ja ir radušies papildu izdevumi, ko cilvēks nespēja sekt, atrodoties pašizolācijā saistībā ar atgriešanos no citas valsts, tāpat pabalstu piešķir arī gadījumā, ja persona vai ģimene atrodas vai ir atradusies karantīnā un saistībā ar to nav iztikas līdzekļu. Līvānu novada pašvaldība parasti gadus veic aizvadītā gada labākos pašvaldības darbiniekus, kā arī atzīmē Līvānu novada jubileju. Lai gan COVID-19 izplatības dēļ šoreiz svinīgais klātienes pasākums nevarēja notikt, 2020. Gada labākie darbinieki tika sumināti arī šogad, tikai attālināti video konferences režīmā. Apbalvojumu par godprātīgu un labu darbu šoreiz saņēma 30 darbinieki, kuri strādā dažādās pašvaldības iestādēs, tostarp kultūras iestādēs, skolās un citur. Līvānu novada pašvaldības gada darbinieki saņēma Līvānu novada domes pagodināšanas rakstu, Līvānu stikla balvu, pavasara ziedu kompozīciju un naudas balvu. Apbalvoto saraksts publicēts portālā jēkabpilslaiks.lv. Labdien, cienījumie skatītāji! Šodien ir 8. marts, Startautiskā sieviešu diena, un tāpēc gribu visu Līvānu novada domes deputātu, Līvānu novada domes vadības un kolektīva vārdā sveiktu šajā Startautiskajā sieviešu dienā un novēlēt laimi, prieku un veselību. Arī aizvadītajā piekdienā novadā bija svētki. Līvānu novada domes sveica pašvaldības gada darbiniekus 2020. Protams, ka šogad ikgadējais novada jubilejas pasākums izpalika šīs epidemiologiskās situācijas dēļ. Toties šoreiz tas notika citādākā formā. Tas notika attālināti videokonferences režīmā. Gada darbiniekus pasākuma sākumā uzrunāja Līvānu novada domes priekšsēdētājs Andris Vaivots, savukārt pasākuma noslēgumā priekšsēdētāja vietniece Ginta Kraukle. Bet pašus gada darbiniekus sveica viņu iestāžu vadītāji. Līvānu novada domes vārdā vēlreiz visus sirsnīgi sveicu visus šos 30 gada darbiniekus, kuri ir saņēmuši šo apbalvojumu.
Un informāciju par gada darbiniekiem jūs varat skatīt Līvā noda mājaslapā, gan arī nākošajā Līvā noda vēstes numurā. Turpinājumā ne tik patīkama informācija par COVID-19 epidemiologisko situāciju un, diemžēl, Līvā novadā saslimušo skaits turpina paaugstināties. Un pēdējās 14 dienās ir reģistrēti 112 COVID slimnieki. Bet nu, labā ziņa ir tā, ka Līvānos ir jau uzsākta vakcinācija. Līvānu slimnīcā ir iekārtots vakcinācijas kabinets. Un aizvadītajā sestdienā jau ir vakcinēti pirmie 30 Līvānu novada iedzīvotāji. Un pašlaik tiek gaidītas jau pasūtītās vakcīnas, lai vakcinēšanu varētu turpināt. Iedzīvotā vakcinēšana tiek veikta pēc Nacionālā veselības dienesta saraksta. Un pirmie tiek vakcinēti iedzīvotāji vecumā no 70 gadu vecuma. Un katrs, kurš ir pieteicies šai vakcīnai, viņš tiks laicīgi informēts un tiks aicināts uz vakcināciju. Un Līvānu slimnīca aicina arī pārējos iedzīvotājus, kuri to vēl nav izdarījuši, pieteikties vakcinācijai pa bezmaksas tālruņu 8989 vai arī interneta vietnē manavakcina.lv. Un slimnīca pašlaik veido arī tādu kā rezerves sarakstu iedzīvotājiem vecuma grupā no 60 gadu vecuma gadījumam, ja vecāka gadu gājuma cilvēku starpā nebūs tik liela atsaucība un viņi nebūs pieteikušies vakcinēšanai. Un kā šorīt sapulcē teica Līvāna domas priekšsēdētājs Andris Vaivads, tad Līvāna noda pašvaldība dara visu iespējamo, gan lai pasargātu cilvēkus no šī te COVID-19 izplatīšanās Līvāna novadā, gan arī lai nodrošinātu šo te vakcinēšanos. Un nepieciešamības gadījumā arī būs iespējama pašvaldība piešķirs telpas, gan Līvāna novadā, gan arī pagastos, kur būs iespējams iekārtot papildus vakcinēšanās vietas. Bet, diemžēl, šobrīd lielākā problēma ir tāda, ka šīs vakcīnas pietrūkst valstī, un tāpēc mēs gaidām šo vakcīnu, un tad, protams, viss notiks, un vakcinēšana varēs turpināties. Tāpat vakcinēšanu Līvānu novadā veic arī ģimenes ārsta prakses, tātad Baumanis praksē, kā arī Sijā medicīnas centrs Sala, kur pacientus pieņem ģimenes ārsta Žanna Labinska. Un aicinām sazināties ar šiem jūsu ģimenes ārstiem, lai iegūtu papildus informāciju par to. Tāpat atgādinām, ka ja jums nav iespējas veikt maksājumus elektroniski, pēc pašvaldības ierosinājuma Līvānu dzīvokļu un komunālajā saimniecībā ir izveidota un ir atvērta kase, kura joprojām darbojas un kurā jūs varat veikt maksājumus gan skaidrā naudā, gan arī ar norēķinu kartēm, kā jums tas ir ērtāk. Un jūs tur varat norēķināties gan par komunālajiem pakalpojumiem, gan siltumenerģijas piegādi, gan arī par nekustamā īpašuma nodokli. Un tagad nedaudz par turpmākajiem pasākumiem. Otrdien 9. martā no 9. līdz 15. Latvijas sarkanā krusta Līvāna noda telpās Rūpniecības ielā 1A, tiks izsniegtas Eiropas Savienības atbalsta pakas trūcīgajiem iedzīvotājiem un līdzi jāņem arī sociālā dienesta izziņa. Savukārt trešdien 10. martā no 2009. līdz 12. iedzīvotājs telefoniski uzklausīs Līvāna noda deputāts Valdis Labinskis. Zvaniet deputātam viņa pieņemšanas laikā pa tālruni 653-07-110. Vēl ņemot vērā iedzīvotāju lielo atsaucību, turpināsies kultūras centra rīkotā akcija Dabas parādības Maģija Daugavā, kas jau vairākus vakarus ir norisinājusies pie Līvānu stikla namatniecības centra. Tomēr, ņemot vērā laika apstākļus, tā, protams, varētu nenotikt katru vakaru. Bet lūdzam jūs sekot gan Līvānu, gan kultūras centra Facebook lapās, gan arī Līvāna noda mājas lapā, un tur noteikti būs informācija par to, kuru vakaru šī akcija atkal turpināsies. Un vēl viena neierasta kultūras pasākuma forma COVID-19 apstākļos, tā kā izstādes iekštelpās nedrīkst notikt, tad tās ir pārceltas uz ārtelpām, un no pirmdienas līdz svētdienai, no 8. līdz 21. martam, visos Līvāna noda pagastos, tas ir Sutru kultūras nama, Rožupes kultūras nama, Rudzātu bibliotēkas, Turku saieta nama, Jerstikas, Tautas nama logos būs aplūkojamas gan pieredzējušu, gan arī jauno mākslinieku darbu izstādes. Tādēļ aicinām nākt un apskatīt šīs izstādes no ārpuses, tā teikt, dabā.
Un vēl gribētu informēt par vienu aizvadītās 25. Februāra domes sēdes lēmumu. Līvāna noda domē februāra vidū tika saņemts jā Līvāna bioķīmiskā rūpnīca iesniegums ar lūgumu pieņemt finansiālu ziedojumu 12.832 eiro apmērā, kas ir paredzēts Līvānu katoļu baznīcas turnes smaiļa atjaunošanas projektēšanai. Un saskaņā ar Līvāna noda domes saistošajiem noteikumiem tad ir nepieciešams domes lēmums, lai varētu pieņemt šo ziedojumu. Un šāds lēmums tad arī tika pieņemts, Un līdz ar to doma nolēma pieņemt šo ziedojumu un novirzīt Līvānu katoļu baznīcas toņa smailas atjaunošanas projektēšanai. Kara laikā sākotnējā baznīcas toņa smaila tika nopostīta, un pēc tam tā tika uzbūvēta daudz zemāka, bet tagad ir iespēja atjaunot agrākajā augstumā šo toņa smaili, un tāpēc vislielākā pateicība ir jāsaka mūsu uzņēmējiem, mūsu vietējiem ziedotājiem. Paldies viņam! Un noslēgumā vēlreiz sirsnīgi sveicieni visiem, novēlu labu veselību, izturību, dzīves prieku un visu to labāko, lai jums veicas. Līdz 31. Martam Jēkabpils pilsētas pašvaldība aicina iesniegt pieteikumus konkursam par sakrālā mantojuma un kultūrvēsturisko objektu saglabāšanu. Ar konkursa nolikumu var iepazīties mājaslapā jēkabpils.lv. Līdz 1. aprīlim Reģionālā biznesa un tūrisma attīstības biedrība Jēkabpils rezidence izsludinājusi biznesa ideju projektu līdzfinansēšanas konkursu Solis augšup. Sīkāka informācija mājaslapā jēkabpils.lv. Līdz 31. martam var iesniegt pieteikumus Jēkabpils novada pašvaldības iedzīvotāju iniciatīvu konkursā. Sīkāka informācija mājaslapā jēkabpils.novads.lv.